Šis ir pieci. Jā, nu, Niks šoreiz nav klātesošs, bet Jānis Lasars gan ir, un paldies, Jāni, ka tu esi, jo kā tad, nu, mēs bez sporta, vai ne, ceturtdienā. Pieci brauc kalāžas no 6 līdz 7 ceturtdienās mēs runājam par sportu, jo radio rinks iet vaļā. Jāni, labvakar un čau! Labvakar, vakar, jā, šodien neviens. Niks ir, varētu teikt, devies manās pēdās. Jā, vakarā es biju, vasarā es biju devies uz Horvātiju, tad tagad viņš ir devies uz Horvātiju. Jā. Jūs tur smeļaties sporta zināšanas arī? Nu, varbūt, tā izskatās, tā izskatās. Jāni, par ko tu mūs apgaismos šīs dienas raidījumā? Šonedēļ, varētu teikt, tēmas tādas pašas kā pagājušā nedēļa, bet šoreiz vairāk runāsim par vieglatlētiku. Mums ir ciemos arī jau atnākusi pasaules čempionātā bronzas medaļniece septiņciņā Laura Ikauniece Admīdiņa. Jā, aplausi. Kā arī parunāsim par basketbolu, par Eiropas čempionātu, kas notiek Rīgā, zvanīsim Kārlim Mužniekam, basketbola kluba Ventspils galvenajam trenerim, kā arī nedaudz parunāsim par futbolu, par aizvadītajām divām spēlēm Eiropas čempionātu kvalifikācijā, un tur uzrunīsim Mārim Merpakovskim, futbola kluba Liepāja prezidentam, kā arī bijušam valstsvainības vienam no līderiem. Es ar Kārlu Mužnieku mēs varēsim sazvanīt, tu teici, ka viņš ir aizņemts. Viņš ir tikko pavisam nesen Ventspilī ir noslēgusies spēle ar basketbola klubu Žalgiris, tā kā iespējams viņš vēl būs pēc spēles vakariņās, bet nu cerams, ka mums izdosies Kārlu sazvanīt un neiztraucēsim viņu. Labu apetīti. Labu apetīti. Jā, ķeramies, lēt aiziet. Top 5 notikumi sportā. Tātad mūsu šīs nedēļas pirmais notikums ir Samoilo un Šmēdiņa trijums Rio Smiltīs Open turnīrā. Finālā mūsu pāris pārspēja Vācu pāri Flūgenu un Bokermanu ar 2-0. Jāteic vēl, ka šis te pats Vācu pāris pusfinālā spēja pārspēt mainieks Brazīļu Salsonu un Bruno, kuri jau vairākas reizes ir pielikuši priekšā, varētu teikt, kāju Samoilo Šmēdiņa ceļam uz finālu, un šoreiz nenācās ar viņiem tikties. Ļoti pozitīvi ir tas, ka mūsu pāris uzvarēja Rio Smiltiņās, kur nākamgad arī norisināsies olimpiskās spēles. Nedaudz negatīvi, bet iesildījās jau tieši tā iesildījās. Kuras cerams rādīs Latvijas televīzija. Cerams, ka jā. Bet nu, nedaudz negatīvi ir tas, ka tas gan nav saistīts ar turnīru, bet pēdējo divu gadu ranga līderi, kas ir Samoilo Šmēdiņa, nav uzaicināti uz pasaules tūras finālu posmu. Diemžēl, jā, nezinu, tur skatās pēc reitinga vai pēc kā, bet nu, viņi nav uzaicināti ar labākiem astoņiem pāriem. Bet nu, viņi turpina cīņas Soči turnīrā, tā kā novēlēsim viņiem arī veiksmi tur. Mūsu otrais nedēļas notikums arī saistīts ar pludmales volejbolu. Pļaviņš ar Ežģu ievēda Latviju kontinentālā kausa finālā. Šajā te ceturtajā kārtā viņi pārspēja Krievu pāri Semjonovu Krasiņikovu ar 2-0. Un duelī Latvija triumfēja ar 2-1. Un tas nozīmē, ka jau nākamā gada jūnijā mūs vajag cīnīsies par vēl vienu ceļazīmu uz Rio. Tā kā iespējams redzēsim ne tikai vienu pāri, kas varētu būt Samoilo Šmēdiņa, kur šobrīd ir 14. Vietā pasaules reitingā, bet varbūt arī Pļaviņu un Režģu. Un vēl viens ļoti svarīga lieta ir tāda, ka nākamā nedēļa Pļaviņš un Režģu būs pie mums ciemos radio rinkā. Jā, tas jau sarunās. Tu jau tā kā ievadi nākamās nedēļas reitingā. Jā, tieši tā. Tad trešais mūsu šīs nedēļas notikums ir Madaras Palomeika, ierindojas trešajā vietā Dimanta līgas kopvērtējumā šķērpmešanā. Pēdējā posmā Madara ar 62 metru un 22 centimetru tālu raidījumu ierindojās ceturtajā vietā, un sezonas kopvērtējumā tas viņai deva trešo vietu, triumfēja Čehieda Barbara Špatākova. Jāatgādina ar to, ka Madarā izdevās šogad Dimanta līgas Londonas posmā triumfēt ar sezonas personisko labāko rezultātu 65 metri un 1 centimetrs. Kā mūsu ceturtais nedēļas notikums ir Latvijas futbola izlase, rāda atzīstam sniegumu UEFA Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrā. Izbraukumā mūsējiem izdevās plašās mača beigās izraut 1-1 ar Turcijas komandu. Vārtus guva uz mājuņu iznākušais Valērijs Šabala, kuram tas bija tikai pirmais pieskāriens spēlē, un jau ar pirmo pieskārienu Valērijam izdevās pārspēt Turku vārtsargu, un viņš jau ceturto reizi abēdināja Turkus. Un mājās mūsējie kaut ļoti sliktu futbolu demonstrēja pirmajā puslaikā, tur gan varētu teikt ir vairāk iemeslu saistībā arī ir nepareizi sastāvu izvēle, tomēr otrajā puslaikā izdevās radīt intrigu, un Čehi tikai knāpi pašās beigās noturēja 1-2 pret mūsu valstsvienību vārtus pēc Denisa Rakela piespēles guva Artjūrs Zuzins. Un vairāk par šīm tabām spēlēm parunāsim radījuma beigās ar bijušo izlases uzbracēju, šī brīža futbola kluba Liepājas prezidentu, kā arī vēl joprojām spēlētāji, Māri Verpakovski.
Un mūsu piektais nedēļas notikums ir Latvijas basketbala izlases iesākus Eiropas čempionātu basketbolā Rīgā. Ir izcīnītas divas uzvaras pār Beļģiju un Čehiju, kā arī zaudētas Lietuvai un Ukrainai. Un šodien jau izšķirošā spēle jau pēc 18 minūtēm sākas ar Igauniju, kur tad izšķirās vai mūsējie iekļūst nākamajā posmā un brauks iespējams uz Lilli, kur varētu spēkoties ar Sloveniju, Horvātiju vai Maķedoniju, tur īstenās skaidrs ar ko, vai diemžēl nāksies samierināt ar 5. vai 6. vietu grupā, bet nu, šādu variantu es nepieļauju, es zinu, kad mūsējie uzvarēs un tā ar gan jau notiks. Un, kā jā, Jāni, es šobrīd... Šobrīd mēģinu zvanīt Kārlim Mužniekam. Kārlis, jā, Kārlim tikko iespējams beigusies spēle pret Žalgiri. Kā viņš ir... Viņš ir kaut kur aizņemts, bet es domāju, ka mēs raidījumu gaitā noteikti mēģināsim ar viņu sazināties, tā kā nemetīsim plinti, jeb šajā gadījumā telefonu krūmos, jeb studijas kaut kādā stūrī, bet mēģināsim ar Kārlu Mužnieku sazvanīties jau pavisam, pavisam drīz. Raidījums turpināsies pēc maz brīža, vai ne? Tātad šodien pie mums ciemos ir Latvijas rekordis 7 cīņā 2012. Gada Eiropas čempionāta otrās vietas ieguvēja, kā arī šī gada pasaules čempionāta trešās vietas ieguvēja. 2013. Gada Latvijas labākā vieglatlēta, un es uzskatu arī, ka 2015. Gada labākā vieglatlēta Laurija Kaunietes Admīdiņa. Sveika! Eki! Diezgan garš pieteikums. Es gribēju uzreiz, pirms tu sāc sarunu, atgādināt, ka klausītājiem ir brīnišķīgi iespēja uzdot Laurai interesējošu jautājumu. 20205500 raksta jautājumu īziņā vai Twitterī at Mauriņš at 5 brauc at 5 LV. 20205500 Jāni vārds tev. Jā, pirmkārt, es pareizi izrunāju tavu uzvārdu Admīdiņa, vai kā ir, jo daudz kur sporta centrā un viskaut kur, man liekas, ka nepareizi raksta. Tagad jau ar laiku daudz sāk pareizāk rakstīt un izrunāt, jā, bet ir daudz kļūdas, bet pareizi ir Admīdiņa. Admīdiņa, bet... Jā. Bez garā, jā. Bez garā. Jā, Jāni, tu nepareizi izrunā. Jā, es nepareizi, jā, es nokrākojies, atvienojies. Kādas sajūtas tev ir pēc bronzas medaļas izcīnīšanas? Tagad vai jau emocijas ir norimušas, cik jau divas nedēļas pagājušas vairāk? Jā, es arī, kad atbrauc uz Latviju, emocijas jau bija norimušas diezgan, jo, bet pirmās trīs dienas es vēl tā kā nespēju aptvert to, un emocijas bija riktīgi pagājušas. Un, jā, bet tagad tā, nu, viss tā pieklasis un mierīgi. Noteikti, ka bija jāsniedz ar daudzas intervijas? Pirmo nedēļu es centos izvarīties no visādām intervijām, jo tomēr tas atņem enerģiju, bet šonadēļ jau jāsāk. Bija aizbraukusi kaut kur atpūsties? Nē, es tepat pa mājām. Mājām. Vispār parunājot par tavu karjeras sākumu, kā mēs zinām, tava māte Vineta Ikauniec ir sprinteri, viņa joprojām arī Latvijas rekordiste 100, 200 un 400 metros, tev tēvs barjeras krājies, vectēvs arī vieglatlētis nodarbojas ar tālēkšanu diska mešanu, arī mātes brālis ir bobslīsts, vispār bija kaut kāda iespēja, kad nodarbosies kādu citu sportu veidu vieglatlētiku, vai tas jau tev bija, tā teikt, bērnu šūpulī ielikts? Tas noteikti jā, bija iedzimts un... Varbūt, ka mana mamma gribēja vairāk, kad es ar dejošanu nodarbojos, tas varbūt viņai bija tāds nepiepildīts bērnības sapnis vai kā, un tas ir ļoti skaisti un meitenīgi, taču man vienmēr gribējies pārspēt mammas rekordus, kas man vēl nav izdevies, bet tādēļ arī es tā uzsāku. Un, jā. Un sāka ar vieglatlētiku, uzreiz tev nebija tāda cita sporta veida sākumā? Man bija 4 gadus sporta dejas, tad man bija hip-hop dejas, un tad es sāku no 9 gadu vecumā ar vieglatlētiku. Uzreiz ar visiem sporta veidiem vai tikai ar skriešanas disciplīnā? Jā, mums bija vispasīgi diezgan treniņi, bet vairāk sāka ar garo distanču skriešanu. Kur bija tavs pirmais treneris? Ne jau Austrups, kurš tev šobrīd. Jā. Arī, jā? Jā, viņš pirmais man vienīgais. Jau no pirmais vienīgais un no pamatskolas sporta skolotējs. Bet gan jau tev bija daudz citu padomu devēja, gan jau māte un tētis un... Opis. Padoms dodu un mamma. Joprojām, jā? Jā, un mamma demonstrē visādus tur zemos startus un māca. Un tā. Viņi arī tev brauc līdz uz sacensībām? Vai tur tikai treneris? Treneris un vīrs tagad sāk jau braukt līdz tikai arī tīkpar. Esi no Pekinas atgriezusies ar bronzas medaļu. Kurā brīdī varbūt tu pati vispār noticēji šajai medaļai, kad viņi būs? Jo pēc pirmās dienas laikam tev tiešām tā nelikās. Vai tur bija tā iekšēji tā pārliecināta, ka tu vēl vari izcīnīt? Diezgan traki tā pirmā diena bija no 20. Vietas, es pakāpošu 13. un tad, nu... Cerības jau nebija medaļa, zudušas, ne? Nu, tā kā bija, bet nē, jā, es vispār nedomāju par to, kad es vispār iegūšu medaļu un arī uz 800 metriem, kad es uzgāju, es biju tik priecīgi par 4. vietu un
es pēdējos 200 metros sapratu, kad ir tā iespēja, un tad skrēju, cik vien var, un tad, kamēr neparādījās mans vārds, kad esmu trešā vietā, es vēl nezināju. Tagad... Vai tev pirms 800 metru distances nebija tāds lielākais uztraukums, kāds tev dzīvē bijis? Nā. Nē? Nebija nā. Tā? Nā, es nevarēju nokrist arī, nu, nokrist zemāk par 4. vietu, un es jau biju tik pārlaimīgi par 4. vietu. Tā kā... Vispār... Skrēja ļoti brīvi tā un atraisītiem. Pēdējos 200 nesanāca īpaši brīvi un atraisīti, bet jā, nu, pirmos skrēja brīvi. Kurās distancēs varbūt sev parādīja tavuprāt no labākās puses un ar startu esi apmierināta? Ļoti apmierināta esam ar barjeru skriešanu, jo tur personīgais, bija diezgan liels personīgais. Jā, un tālāk šeit arī sanās personīgais, jā? 1 centimetri, jā. Bet par to esam arī ļoti priecīgi un tas, ka šēpā arī ir izdevies atkārtot ļoti personīgajiem. Nu, vai varbūt tās individuālas disciplīnas tu trenē arī pie kāda atsevišķā tā kā šīta sporta veida trenera? Es domāju, piemēram, pie šķēpmešanas treneris atsevišķi trenē šķēpmešanu vai arī tev austrups pie viņa tu trenējies? Mēs ar manu treneri konsultējamies papildus arī ar dažiem no Latvijas treneriem un tas ir Gunters Gailītis, kas mums palīdz lodzgrūšanā, viņš ir Māri Murtenam treneris. Un šķēpā man palīdz Gins Pelmīgs un arī Jānis Lūsis. Madars teic, jā. Jā, un Jānis Lūsis, olimpiskais čempions. Jā. Un kur tev varbūt pašai ir tāda mīļākā disciplīna vispār? Daudziņi. Nē, ne, bet tieši no tā kā septiņciņas. Tādas nav, visas kopā. Nav visas, kopā. Visas jā. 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 Mēs jau pirms tam runājām, tu uz Pekinu atbrauc agrāk nekā tā kā bija plānots, un kā tev bija pie Pekinas klimatiskajiem laikpastākļiem pierastas? Tur tomēr daudz karstāks nekā Latvijā. Un jā, pirmās trīs dienas bija tā dīvaini, jo tur ir ļoti, ļoti karsts, normāli 3-4, 3-6 grādi un mitrs ļoti gaiss. Un pa dienu kaut kādos trijos vispār nav iespējams iziet ārā, tā kā treniņš vai no rīta vai no vakarā, kad saule nespīd. Un, bet tā, es aizbaudu diezgan laicīgi 10. augustā un nodzīvoju tur divas nedēļas, var teikt, pirms starta. Un pašās sacensībās nebija grūti? Nē, es jau biju tik ļoti pieredus, ka varēju bez modinātāja celties un kā ikdienā viss bija baigi labi. Sekoju līdz arī kādiem citiem sportistiem no Latvijas noteikti, kad šķēpmetējām, ja? Viņas tev labs draudzenes ir. Jā, man nācās palikt arī līdz pašām beigām tur. Nācās vai arī? Nācās, jā, un vismaz tad varu redzēt arī mūsu startus, un, protams, mēs priecājāmies un arī reizē pārdzīvojām, tā kā tāds jauka pavadīts laiks bija. Tavā Facebook profilā ir rakstīts, ka tev pārstāv tāds uzņēmums kā Kalas Sport Management. Un šī uzņēma mājaslapā atrodami arī tāda vārda kā Madara Palemēka, Sinta Ozoliņa, Igauņa Tālēcēka, Senija Balta. Un kā vispār atradu šo kompāniju un vai kompānija varbūt atrada tevi? Bija tā, kad Kadri, man menedžera, viņi sāka strādāt pie mana iepriekšējā menedžera un viņiem bija tā kā kopīga sadarbība. Un tad viņi tur tā kā sastrīdējās vai kā, un tad tā kā atsevišķi aizgāja, un nu, mēs esam vairāk visas meitenes draudzējamies vairāk ar tā kā meitenes un meitenēm, un tā kā viņi tad man labi draudzina, un tad mēs aizgājām pie viņas apparši. Un ko tieši šī tā kompānija tev palīdz? Nu, viņi vairāk īstenībā publicē visādas bildes un nodarbojas ar to, lai mēs tā kā kļūt arī nu, vairāk zināms citiem. Nu, jo daudz nemaz nezinu, ko mēs ikdienā darām un tādā garā, un arī tas, ka diezgan motivējuši priekš citiem cilvēkiem ir. Un cik skatījos, mājaspār nebija atrodams neviens vīrietis, tāda meiteņa kompānija sanāk? Nē, ir vīrieši, jā, mums jā. Ir tālcais. Nav norādīts vismaz. Nē, mums ir tālcais un arī šķēpmetējs. Šķēpmetējs, jā. Tieši kāds klausītājs jautā, ko tu vispār darīji ikdienā un vēl bez tā, ka tu sporto vai kaut kāds droši vien mīļākās lietas? Nu, līdz šim tā bija universitāte, bet tā kā es šovasar absolvēju. Tad tagad varēšu 100% atdoties sportam. Tas ir tikai sports un sports? Jā, tagad līdz Rio noteikti tikai sports, nekādas bloks lietas. Bet pēc tam pēc Rio jau jāsāk domāt, būs padarbiņa. Es lasīju interviju ar tevi un teicu, ka šajā gadā vairs sacensībās nepiedalīsies. Pareizi sapratu, jā? Jā, nu, sezona ir beigusies un... Gribētos arī ziemas sezonā pastartēt, tad jau redzēs, varbūt arī izdomāši. Bet treniņi turpinās, cik saprotu? Jā, tagad varbūt, atsāk. Varbūt, ja tu tā varētu norakstarot tādu savu ikdienas grafiku, savu treniņu, piemēram, gatavoties sacensībām un negatavoties, gan jau viņš atšķirās? O jā, atšķirās arī, nu, tagad, kad man nav universitāte, vai kad man bija, vai kad esmu nometnē, visu laiku atšķirās. Nu, es varu izstāstīt, kad esmu nometnē, tad tas ikdienas gaits ir no rīta pamosties pēc brokastis. Pirmais treniņš ap 10.11.
nu, pa vieniem, diviem es atpakaļ vīrs vai kāds cits, nu, vai es pati uztais pusdienas, nu, vislabākā gadījumā, ja tas vīrs jau tā ir izdarījis, un tad mēs pēdām, un tad laiks atpūsties līdz otrām treniņiem, un otrais treniņš tad ir ap 5-6 vakarā, un tad arī uz kādām 2-3 stundām, tā kā diezgan intensīvi. Bet tas ir divi treniņi dienā, tas ir gatavojoties, es sapratu tā. Jā, jā. Un negatavojoties tev sanāk tikai viens? Nē, tas ir treniņu nometnēs. Tas ir tā kā treniņu nometnēs, jā, bet tā kā pirms sacensībām mums ir vienreiz dienā treniņi. Un tādi tehniskāki un nav vairs tik grūtas slodzes, kā ir tajās gatavošanās sezonā. Vairāk tieši ej uz konkrēti kaut kādu sporta veidu, kurš tev vājāks ir vai arī tu ņem viss pēc kārtas? Jā, mēs nav tā, ka vienu konkrēti mēs viss daram. Varbūt nedaudz pārnējāt par uzturu, gan jau tev arī kaut kāds speciāls uzturs ir. Nav, es esmu pilnīgi normāls cilvēks. Pilnīgi normāls cilvēks, nav tā? Hamburgeri, pizzas. Jā, arī. Arī, jā? Jā. Nekādas problēmas nesagādā pēc tam startos tas? Nē, nu pirms startiem es noteikti neēdu, neveselīgi no organismu gribas tur kaut ko labāku, bet pēc startos smierīgi varu aizt. Laura Ikauniece Admidiņa ir šeit radio ringā. Jā, un pirms tu turpini, nu skaits, ka svarīga spēle Latvija-Igaunija basketbols 2-11 šobrīd. Mēs esam divus punktus kaut kā dabūjuši. Tas ir tikai sākums. Es ticu, ka mūsējiem izdosies tamēr atgūties. Es arī. Tātad atgādināšu, ka pie mums šodien ciemos ir Laura Ikauniece Admidiņa, Latvijas rekordiste septiņciņā. Mēs jau sākām nedaudz runāt par taviem treniņiem, un kā vispār ir ar trenēšanos Latvijā? Vai piekrīti, kad ir diezgan katastrofāla situācija ar vieglatlētikas manēžām? Jā, es tam pilnīgi piekrītu. Varbūt vasarā ir šur tur, kur atrast vietu, kur patrenēties, bet ziemā tas ir tā bišķi sarežģītāk. Kur te notiek jau kaut kas? Es te skatos, manuprāt, Leti kaut kur netais, jau kaut ko neremontējās. Nu, ir plānots, cik es zinu, Daugavas stadionu kaut kad renovēt, bet kad vēl tas būs? Pagaidām nekas nenotiek. Tomēr tiešām viss stāv. Es zinu, ka Muraņos tagad kaut kas notiek. Jā, Muraņos tur kaut ko sāk darīt. Kaut kāds, gan jau pēc kāda gada kaut kas būs. Jā, bet tomēr arī tas, ka Rīgā nav tādas kvalitīvas manēžas, tā laikam tomēr ir problēma. Tas tā interesanti salīdzinoši ar Igauniju. Jā, un kā ir Igaunija? Tu jau esi bijusi, vai ne? Jā, nu Tallinā vien bija vien 3 vai 4 lielās manēžas. Jā, vienā Tallinā tikai. Un kur tu pati vispār trenējies? Tu sanāk Daugavas manēžā pa ziemu un vasarā tu tev? Vasarā es arī mēģinu Daugavas stadionā un dažreiz kādā mežā, kur sanāk pie mājām tuvāk parkā pie jūras, kad ir brīvs. Tāds nu, atslodas nedēļas, bet nu, vairāk ir Daugavas stadions. Bet tur tu nevar tomēr visus vieglatlētikas disciplīnas paņemt, kā pieņemsim šķēpmišanu, lodi. Pie jūras? Vai kur? Nu, pieņemsim, jā, pie jūras. Paņem kādu akmenu un... Jā, akmeņus mētā šķēpmitā, jā. Varbūt, jā. Mums nav Jāni, varbūt tāpēc ir tie latviešu vieglatlētie sūrien, un tas tieši ir, nu, tā kā Rokijā bija, ka šis var ārā tur trenējās. Jā. Nu, nezinu. Kā vispār ir tās attiecības ar vieglatlētikas saimniekiem? Noteikti saņem tu esi tajā grupā un tu saņem finansējumu. Vai ar šo finansējumu tu vari nodrošināt kvalitīvus treniņu apstākļus? Jā, esmu A sastāvā. Un pagaidām uz visām nometnēm esmu izbraukājusi, nauda ir pietiek. Un varbūt šis brauciens uz Ķīnu izmaksāja mazliet dārgāk, es nezinu, kā tagad būs ar nometnēm rudenī, bet gan jau kaut kur atradīsies, sadomāju. Un ziemā, es saprotu, tu arī aizbrauc kādām treņu nometēm uz ārvalstīm? Jā, es parasti, mēs kā ieras braucam uz Tenerife vai uz Portugālu, tās mums tādas iemīļotas vietas. Un ar tu varbūt brauc kopā ar šķēpmetējiem vai ar ko tu brauc? Nu jā, parasti mēs braucam kopā ar Madaru Palamēku. Madaru, jā. Kā mēs zinām, tavs vīrs ir profesionāls masieris un arī viņš tev palīdz, no, kā saprot, brauc līdz sacensībām. Vai viņš bija līdzi uz Pekinu? Nebija viņš līdzi, bet viņš bija iepriekšējos divos Latvijas rekordos līdzi, gan Getsā, gan Polijā. Un vai tev šis atbalsts ir, tad, kad viņš ir, vai šis atbalsts ir nozīmīgs pirms taviem startiem, varu palīdz nomierināties? Jā, īstenībā viņš ir ļoti nozīmīgi un ir tāds miers, un viņš vairāk streso nekā es. Man liekas, ka viņš tikai paņem to stresu no manis. Un es ceru, ka varbūt uz Rio viņš kaut kā tiks. Nu, cerams, jā. Tagad tu esi paņēmis pauzīti pēc pasaules čempionāta, saprotu, tagad netrenēsies. Nē, es trenējos. Trenēsies, bet nepiedalīsies sacensībās, atvienos kļūdies. Tagad vasarā, nu šajā vasarā vēl nē, neko nedarīšu, tikai brīvs. Un atsāksi piedalīties no pavasara?
noteikti. Nu, varbūt ar janvārī satnācības. Mhm. Ziemā, bet es vēl telpās, nesmu. Ja? Jā, telpās. Tur tu arī bieži startējis, saprati? Līdz šim es biju bieži startējis, bet pagājušo sezonu nācās izlaist dēļ traumas. Un kādi tev tur rezultāti? Nu arī labi, man ir Latvijas rekords pieciņā telpās. Pieciņā, jā. Jā. Tur sanāk, kuras disciplīnas tur nāk nos? Tur nāk nos 200 metri un šķērps. Šķērps, jā. Varbūt runājot nedaudz par tajiem nākotnes plāniem, ko vispār tu vēlies sasniegt vieglatlētikā? Tagad tu esi izcīnījis bronzas medaļu, bet noteikti ir tev kaut kāds tāds mērķis, ko tu klusībā ceri sasniegt. Es gribētu vēl nostartēt divās vai trijās olimpiskajās spēlēs savā dzīvē vēl, tā kā plus. Bet varbūt ne tikai nostartēt, bet arī kaut ko? Par to es īstenībā neiespringstu. Ja tu teici top 10 olimpiskajās spēlēs, tas jau ir wow. Tā kā mans mērķis Rio, protams, ir top 6. Tas jau ir mazliet labāk nekā top 10. Un tas jau būs līdzīgi arī kā pasaules čempionāts visas sastāvs. Tā kā jā. Tā. Labi, Lārda, paldies tev par saru. Noteikti tev novēlēsim arī ne tikai Rio, varbūt sešinieku, bet varbūt kaut ko vairāk. Paldies, paldies. Gaidīsim labus rezultātus. Gaidīsim. Ne? Protams, arī gaidīšu. Paldies, Laura Ikauniece Admidiņa bija šeit studijā. Pasītī gaužām švaka pagaidām 12-22 Latvija-Igaunija Eiropas basketbola čempionātā. Bet turpināsim radio ringu ar Jānu Asaru šajā studijā pavisam drīz. Jā, sveiki, mēs esam sazvanījuši basketbola klubu Ventspils galveno treneru, bijušo izlases galveno treneris Kārli Mužinieks. Sveiks, Kārli, vai tu mūs dzirdi? Jā, labdien, labvakar. Esat aizvadījuši divas pārbaudes spēles tagad ar Neptūnas un Žalgiri. Bija ar Neptūnas nešķirts, kā jums gāja tagad ar Žalgiri? Žalgiri zaudējām šodien viņiem 15 punktiem. Tā bija otrā spēle pēc kārtas, spēlējām pa dienu un pirmo puslaiku uzvarējām un otrajā tā kā pietrūk spēku, lai arī uzvarētu šo spēli. Un kā jūs, jūs vērtējat komandas sniegumu, kā aizvadījuši šīs tāpas cīņas? Nu, pirmajā spēlē patika cīņas spārts jau un protams, šī laikā vēl mums ir daudz arī kļūdas uzbrukumā, gan aizsardzībā, bet tā var strādāt. Tad otrajā spēlē varbūt pirmajā puslaikā viss bija vairāk vai mazāk kārtībā, bet otrajā puslaikā, es domāju, Žalgiri pietrūka šī cīņas spārts, jā, kur rakstura komandai, kuriem jābūt, jā, un kurš arī šī spēlēs norūdās, jā. Mm-hmm. Tā kā, domāju, ka jābūt nopietnai pārnai komandu un mums ir kur augst un būt labākiem, tā kā strādājam. Mm-hmm. Kristaps Janičēnoks un Žanis Pēners šobrīd spēlē kopā ar izlasi un cik vīri sastāvā basketbola klubs Ventspils gatavojas jaunajai sezonai šobrīd? Un dotajā brīdī mēs esam 11 vīri sastāvā, mums ir viens, divi spēlētājs pārbaudas laiku. Un protams, mēs gaidām arī Žani un Janičēnoku visu tāpat atpakaļ. Tā kā noteikti, ka viss varbūt nevišiem 11, kas ir dotajā brīdī nepaliks. Būs arī kaut kāds izmaiņas. Un, varbūt kādās pozīcijās vēl meklējot papildinājumu, gan jau sastāvs vēl no pilnībā nokomplektēts? Nu jā, mēs otrajā brīdī mums uz pārbaudes laika ir viens lieciešs spēlētājs, kas ir pozīcijā, viņš tāds kombo spēlētājs ir aizsargs, ja? Un nevarētu teikt arī, ka mēs esam atmēģināt pilnībā ar mūsu komplektāciju garo spēlētāju sastāvā, tā kā nu vēl strādājam un domājam, tas arī ir tāds svarīgs kluba un trener darbs, ja nokomplektēt komandu pareizi un tā kā ir vajadzīgi. Vēl kāds latviešu spēlētājs varbūt ir prātā, ko varētu piesaistīt vai vairāk skatīties uz ārzemēm? Nē, nu, dotajā brīdī latviešu spēlētāji jau viss ir vai no ar kontaktiem, vai no jau zinkuros klubos un spēlēs, jā, tā kā vairāk ir runas dotajā brīdī pārzem spēlētājiem. Mm-hmm. Un gan jau kā bijušais izlases galvenais treneris noteikti arī sekojot līdzi valstsvienības spēlēm un varbūt kā vērtējot līdz šīm iespēto? Jā, noteikti vērtēju, skatos līdzi un pēc iespējas, jā, gan paralēli mums ir darbs ar Ventspils basketbola komandu klubu. Bet vērtēju, es domāju, ka pats galvenais ir dotajā etapā būt labā pozīcijā un izkļūt no ārā no grupas, jā, labā pozīcijā, tā kā, protams, šīs neveiksmes vai ne īpaši labās dažas spēles, jā, vai ceturtdaļas vai puslaiki mājās, jā, protams, skatītājiem nepatīk, bet no dotajā brīdī tomēr ļoti svarīgi ir ieņemt šo otro pozīciju, šajā gadījumā trešo, jā, iziet ārā no grupas, lai ir iespējas cīnīties par ceturtdaļu finālu. Jā. Varbūt kurš jums liekas tāds pateicīgāks pretinieks no C grupas, no mūsu tās pretinieku grupas, tur, zinā, Grieķija, Slovēnija, Horvātija, Maķedonija?
Nu, es domāju, ka favorīti noteikti, ka tur ir Grieķi, jā, un jā, Grieķi laikam būs pirmie, un tad mums nesanāks pret viņiem, bet... Jā, es saku, no tā kā favorīti šī grupā ir Grieķi, jā, un es domāju, ka varētu būt, ka Horvāti ir tādi visbīstamākajā pārējai, bet domāju, ka mūsu komanda var spēlēt līdzvērtīgi un uzvarēt. Esmu strādājis ar lielu daļu no šīs izlases pošiem, varbūt kur no izlases spēlētājiem visvairāk iepriecina un kuriem varbūt vajadzētu nedaudz pielikt? Ja mēs runājam par aizsargiem, tad, protams, kad visi mēs gaidījām, kad šī izlase līderi būs Strelnieks un Bertāns, jā. Uh-huh. Bet dotajā brīdī sanāk tā, ka dažas spēles viņi nospēlē un dažas nē. Nestabils sniegums. Nestabilitāte, jā, bija šī nestabilitāte, es domāju, nav uz roku mūsu treneriem un no komandai. Skaidrs, ka no mūsu pieredzējušiem spēlētājiem, no Kristapa un no Jāņa Blūma, jā, mēs nevaram gaidīt līdzvērtīgi sniegumu visās piecās spēlēs, jo šis viņi ir pieredzējuši spēlētāji, jā, un viņi nevar līdzvērtīgi sešās dienās nospēlēt piecas labas spēles, jā. Es domāju, ka viņa savu uzdevumu tiek galā, kā tas parādīs un palīdzēs uzvarēt kādā no šīm spēlēm. No garē, no mūsu centra spēlētājiem, es domāju, viņi vairāk vai mazāk saviem uzdevumiem tiek galā to, ko viņiem treneri liek. Es domāju, ka viņi darba, bet, protams, tas pienesums mums jau vienmēr gribas, lai no groza apakša būtu lielāks nekā viņi ir. Bet šādi ir Latvijas basketbola izlases filozofija, ka tiek vairāk balstīt uzvarējiem spēlētājiem. Kaut gan otrs puses, kā mēs zinām, šogad par NBA čempioniem kļuva Golden State Warriors, kur arī līdzīgs modelis spēles, visa filozofija ir ārējā līnija. Tā kā tas nav nekas jauns un tas nav arī nekas tur tāds neiespējams, ja? Ka komanda šāda spēles sasniedz liels labs rezultāts. Ja? Mm-hmm. Nevienam gan īsti nepatīk prognozēt, bet turbūt kāda jūsu programmas vai Latvijas izlase iekļūs ceturtdaļfinālā? Kodzu, es nezinu. Vai Latvijas izlase, jūsuprāt, iekļūs ceturtdaļfinālā Eiropas čempionātā? Jā, es domāju, ka ir viss iespējas mums to darīt. Protams, tas nebūs viegli, tāpēc, kad, kā jau rāda, arī šis grupas turnīrs spēle ar Ukraini, ja, kad viss komandas jau ar šim, šos 5 spēļu laikā, ja 4 spēļu laikā uzņem kondīciju un uzņem formu un atrod tos spēlētājus, kas spēj cīnīties arī kur no pretiniekiem, ja? No grupas favorītiem līdz pēdējai vietai. Tā kā es domāju, ka neviena spēle nebūtu nedosies viegli, neviens pretinieks nav viegls vienalga, kaut viņš liekas, ka viņš ir grupas pasterīt, bet potenciāli, protams, mums ir iespēja cīnīties par ceturtdaļfinālu droši. Mm-hmm. Labi, Kārli, paldies par jūsu viedokli un noteikti novēlam veiksmi šajā sezonā un lai Latvijas basketbola līgas tituls atgriež Ventspilī. Labi, paldies. Vislabu. Novēlējam, centīsimies, strādāsim, vislabu. Vislab, tas bija Kārlis Muižnieks. Nedēļas nominācija numur 1, nedēļas ciņas pārs, ko mēs piešķiram Latvijas futbola izlasai, kur parādījis ļoti varonīgu spēli pret turkiem un čehiem, un izrāva nešķirt pret turkiem. Un lai vairāk uzzinātu par abiem mačiem, kā arī par futbola klubu Liepājas startu šajā virslīgas sezonā, mēs esam sazvanījuši bijušo Latvijas izlases līderu šī brīža futbola klubu Liepājas prezidentu un spēlētāju Māri Verbkovski. Sveiks, Māri! Jā, labvakar, Loga! Sveiks, un uzdzirdi! Ko lūdzu? Dzirdi mūs, ja? Jā, viss kārtībā. Bija kopā ar izlasi abos mačos. Kā kopumā vērtē mūsu valstsvienības sniegumu? Es domāju, ka kopumā jāvērtē šīs divas spēles ir pozitīvi. Protams, ka ļoti pozitīvi jāvērtē ir rezultāts Turcijā, kur mainiekiem ļoti vajadzīga uzvara, lai cīnīties par trešo vietu grupā un iekļūšanu play-offos un pārpildītajā stadionā 42 tūkstoši. Arēnām, kur viss, protams, turki bija nenormāli atbalstīt savējos un bija pārliecināti par savu uzvaru, mums izdevās gūt vienu punktu un neļaut turkiem priecāties par uzvaru. Otrā spēle, es domāju, ka arī mājās mēs parādījām labu ziņas par, jā, tiešām, diemžēl, mazliet neveiksmīgi iegājām spēlēt. Čehi gūda diezgan ātri divas vārtus, bet, nu, spēlē spējām atgūt vienus, un, nu, bijām arī... Bija iespējas, Bija iespējas, lai arī gūt otros, un arī čehiem neļaut priecāties par uzvaru un iztīnīt punktu. Protams, kādas izlases potenciāli ir stiprāks, un mēs trīgāks par mūsu izlases, bet, nu,
Es domāju, ka šobrīd arī Latvijas izlase ir uz pareizā ceļa un pēdējās spēlēs arī rezultāts gan spēle. Es domāju, ka var priecēt mūsu līdzekļus. Kur ir varbūt tev pašam spēlētāji vispatīkamā pārsteidz un varbūt kur tā mazāk no izlases šī brīža modeļa? Rakels Karašauskas noteikti ir divi spēlētāji, kas priecē, ka atkal priekšā mums ir spēlētāji, kas var aprist viens uz vienu, kas var savā starpā spēlēties un nebaidās pieņemt dumbu. Varētu varbūt teikt, ka Karašauskas līdzīgs stila spēlētājs, kā tu pats kādreiz izlases laikos? Nu, kaut kas ir, tas pats devītais numurs kaut kā, jā, viņam ir, viņš ir paņēmis, bet ja nopietni, tad priecēja arī, kad Cauņa ir atgriezies, kur ir ilgāk laiku, jo viņam bija traumas, kā jūs zināt, ilgu laiku, viņš nevarēja palīdzēt mums, bet nu, priecēja, kad viņš tikko kā bija vecals, tad reiz bija gatavs palīdzēt mums, un pirmajā spēlē tas bija mazliet vairāk, otrajā viņš iznāca tikai uz mājiņam, bet nu, cerams arī, kad viņš atlaps un spēs jau nu, nākamajā spēlēs būt pa 90 minūtēm laukumā un palīdzēt mums. Plus vēl Likaunieks nāks klāt, tā ka principā tā perspektīva izskatās tādās, teiksim tā, labākās krāsās, rozēnākās un ļoti cerams, ka būs mums atkal uzbrukumā potenciāls un skatītājiem līdzatējiem būs patīkams skatīties mūsu spēles un cerams, ka priecēs ar ne tikai labu spēli, bet arī ar punktiem un uzvarāmo. Šajā ciklā mums vēl palikušas divas spēles ar Islandu un Kazahstānu. Cik punkts jāņem šajā spēlēs, kā tavuprāt? Nu, Islanda negaidīt kļuvuši par grupas līderiem un priekšlaicīgi izgājuši ārā. Un ir pirmajā vietā grupā mazliet varbūt pārsteigts, bet lai gan viņiem potenciāls ļoti liels valsts iegūta ļoti lielu līdzekļus Islandas futbola attīstībā. Un, protams, ka noteikti mums tur ies grūti, bet tikum tā noteikti, ka patīnīsimies tāpat kā Turcijā, piemēram, arī mēs negaidīt, ka mēs tur viņu saistīsim. Tad, nu, nāk pēdējā spēle mājās pret Kazahstānu noteikti, ka spēlēsim to uzvaru par 3 punktiem, jo, diemžēl, nevienu uzvaru vēl pagaidām nav izcīnīt, bet es domāju, ka šī būs noteikti tā spēle, ka mēs spēlēsim uz uzvaru. Nedaudz arī parunājot par futbola klubu Liepājas startu Latvijas virslīgā šobrīd atrodoties pirmajā vietā un kā tu kā kluba prezidents vispār vērtē komandas parādīto sniegumu? Nu, pagaidām protams priecēja, ka esam pirmajā vietā, ir maz punktu atrāviens no otrās vietas, bet nu saprotam, ka vēl viss ir priekšā ir 7 spēles, kur arī tad izšķirsies gan čempionu tituls, gan arī komandas, kuras iekļūs Eiropasos, vēl nekas nav izlēmis, principā, kur tas punkts atrājums nav tik liels, un tas pats Ventspils, viņš kā ir 4. Vietā, bet, nu, tur pat blaks viņš vien ir, un noteikti, ka cīnīsies līdz beigām, ne tikai par iekļūšanu Eiropasos, bet arī par čempionu titulu. Mazliet žāli varbūt, ka kaut kāds punkts mēs zaudējam, kur nevajadzēja, bet, nu, principā, es domāju, ka visas komandas, neviena komanda nav nozējusi kā stabilošo čempionā, ar to viņš arī ir interesants, jo, principā, nevienā spēlē nevar paredzēt vieglus 3 punktus. Komandā noteikti varētu teikt līderis Dāvis Ikauniņš 16 spēlēs guvis 10 vārtus, vai par viņu varbūt interesi ir izrādījuši kādu ārzem klubu vai kādu citu spēlētāju? Kaut kāda interese bija augustā, bet nu, neaizgāja līdz kādam nopietnam piedāvājumam un principā neaizgāja nekas tādām nopietnām sarunām, nekas neaizgāja. Mums mērķis ir uzstādīt arī Dāvim. Mēs individuālās sarunās esam runājuši, ka galvenais mērķis tagad ir viņam sezonas beigām palīdzēt komandai, izcīnīt pēc iespējas augstākas vietas, plus viņam arī ir jākļūst par rezultatīvāko spēlētāju un pēc es pārliecināts, kad piedāvājumi būs nopietni pēc sezonas un tā kā visi viņi rokās un cerams, ka šie 2 mēneši, kas vēl palikuši, būs veiksmīgi viņam, gan viņam, gan klubam. Pats arī es izgāju šo sezonu virslīgas spēlē, vai redzēsim varbūt tev vēl kādā? Nu, viss drīzāk, ka nē, jo spēles ir palikuši ļoti svarīgas un tā konkurence arī ir diezgan liela. Pat uz mājiņu, nē? Viss drīzāk, ka nē, mums 24. septembrī būs tāds labdarības mači, Polska draugi pret Zuntner draugiem Liepājas Daugavas stadionā, kur varēsim redzēt daudz bijušos izlases spēlētājus, prāt vētras dalībnieks, arī aktieri būs, Andris būs ir apstiprinājis, un Dons varbūt arī būs. Tā kā arī esošie FK Liepājas futbolisti, tur gan es iziešu.
Tad mēs tev tur varēsim redzēt, ja? Jā, tur noteikti varēs redzēt, bet no Latvijas čempionātā, es man redzēs. Labi, paldies tev par sarunu, Māru, un novēlam noteikti Liepājā iegūt šos Firlīgas titulu. Labi, liels paldies, tev novēlēm. Vislabu. Paldies, vislabu. Zīmā Arsver Pakovskis 24 pret 38, diezgan švaki iet mūsējiem basketbola spēlē otrā ceturtdaļa līdz ceturtdaļas beigām 4 minūtes, tad 25, 38 šobrīd rezultāts basketbola spēlē. Jāturpina mums ar nominācijām nedēļas. Jā, pavisam veikli. Jā, pavisam ātri nedēļas prieks, Samālaus un Šmēniņš uzvar Rio posmā, to jau viss izstāstīja. Nedēļas skandāls Arķem Rudņeva strīds ar sievu. Sākoņā izskanēja tāda versija par mīļāko, un kad iemesls kādēļ, tas ir iemesls kādēļ, viņš ir ieradies slimnīcā ar nokostu meli, bet pēc tam Arķems pats vēstulē līdzstējiem pastāstīja par traģēdiju ģimenē un sievas reakciju uz to, un kādēļ tad šis skandāls ir noticis, un tiešām jāsaka līdzjūtība Arķem ģimenei. Nedēļas neveiksminieki ir Krievijas basketbola izlase, kura šogad Eiropas čempionātā zaudējis gan Izrēlē, gan Polijai, gan Somijai, gan Francijai, un teikt, viņiem palikuši pēdējā spēle pret Bosniju. Un nedēļas panākums jau Māra Verpakovska minētā Islandes futbola izlase, kas pirmo reizi pastāvēšanas vēsturē kvalificējās Eiropas čempionātam futbolā. Un viņi ir tik spēcīgā grupā ar Čehiju, Nīderlandi un Turciju spējusi 8 spēles izcīnīt 6 uzvaras, vienreiz tikai piedzīvot zaudējumu un ielaist tikai 3 vārtus, un beidzot islandieši ir iekļuvusi Eiropas čempionātā, kā apsveicam Islandes futbola izlase. Radījums. Kam jāsako līdzi? Vēl viena lieta mums ir. Vēl viena lieta. Sadaram ka? Sadaram jā, ka? Kaut arī Niks nav. Kaut arī Niks nav uz vietas. Pagājušajā mēs ar Niks sadarējām, vai Latvijas izlase Eiropas čempionātā basketbolā spēs uzvaikt kaimiņus lietuviešus. Es teicu, ka jā, spēs. Diemžēl, kļūdījos, jā. Un šonedēļ mēs ar Niku sarunājām tādas derības, kad vai Latvijas basketbola izlase iekļūs Eiropas čempionāta ceturtajā finālā. Tad nu es teicu jā, Niks saka teicu, nē. Pagaidām izskatās, ka varbūt tev, bet neko nepiesaucam. Ne. 25 pret 41, bet mums vēl ir priekšā vēl līdz otrās ceturtdaļas beigām vēl ko spēlēt un vēl vesels puslaiks. Nu, cerēsim. Un tad kas vēl nākamnedēļ turpinās, protams, Eiropas čempionāts basketbolā? Lillē, cerams, kad arī ar Latvijas izlase. Cerēsim, jā. Jā. Arī Sochi Open posms pludmales volejbolā un svētdien Nike Rigaran, kurā arī es skriešu. Lai tev labi panākumi, bet mēs tiekamies noteikti jau nākam ceturtdien. Jā, tieši tā. Šajā pošā laikā no 6 līdz 7. Jānis Asars bija šeit. Paldies, Jānis, bija prieks, ka tu atkal papļāpāt par sporta lietām. Tiekamies pēc nedēļas. Tu klausies 5 LV.